Re! Viss ēters ir te! Bet pieaugot COVID-19 saslimstības gadījumu skaitam, pirmsskolas izglītības iestāžu darbinieku vidū ir panākta vienošanās, ka turpmāk rutīnas skrīninga nolūkā siekalu testi regulāri jāveic arī bērnu dārza darbiniekiem. Un līdz šim tas galvenokārt darīts jau atklātas infekcijas uzliesmojuma gadījumā. Vairāki Latvijas televīzijas uzrunātie bērnu dārza vadītāji atzīst, ka siekalu testus viņu vadītajās pirmsskolas izglītības iestādēs vēl aizvien gaidot un nav zināms, kad testēšana sāksies. Vairāk Vitas Anstrates sižetā. Kamēr valdībā diskusijas par mazāko klašu skolēnu atgriešanos skolās pašvaldībās, kurās saslimstība ar COVID-19 ir salīdzinoši zema, lika izšķirties par šo skolu darbinieku regulāru testēšanu, bērnu dārzi darbu klātienes režīmā turpina visu laiku. Un šonedēļ arī tie sagaidīja ziņas, ka nevien skolu, bet arī pirmsskolu darbinieku kolektīvi aicināti pieteikties skrīninga COVID-19 siekalu testiem. Piemēram, Olēnas novadā 14 dienu kumulatīvais saslimstības rādītājs uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju pašlaik pārsniedzis 1000. Tas ir 5 reizes augstāks rādītājs par to, kādu valdība noteikusi par gana drošu, lai varētu strādāt sākumskolas. Par ko iet runa? Mēs jau par to runājām jau īstenībā pagājušā gada nogalē, jau, ka būtu vismaz reizi nedēļā jāveic šie testi, ja? Lai mēs nu, tā drošības sajūtu pašiem darbiniekiem. Ļoti, ļoti nu, novēlotas uzskata, ņemot vērā tiešām, ka Olēnē arī daudz slimo. Tāpēc uz ziņu, ka arī bērnu dārzi tagad siekalu testiem drīkst pieteikties, Olēnē reaģēja nekavējoties, sūtījuši pieteikumu veselības inspekcijai. Viss ir uzlikts uz pašu pleciem, un mēs tad arī tikko kā izskanēja tā iespēja, ka veselības ministrija pateica, ka drīkst šādu te pakalpojumu dabūt, un mēs esam uzreiz noreaģējuši un uzrakstījuši vēstuli. Jā. Cik ātri tas pilnīgi nav zināms nevienai iestādēji, jā. Mēs nezinām, cik operatīvi, jo ja tas izskan, manuprāt, tam bija jānotiek uzreiz, bez mazai nākamajā dienā, nu, kaut kā tas viss ļoti ievalkās. Arī Strenčos, kur kumulatīvais saslimstības rādītājs uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju ir viens no lielākajiem Vidzemē, līdzīgi secinājumi. Vai jums ir bijuši šie rutīnu testi vispār? Mums nav bijuši patreiz, mums patreiz ir pieteikti darbinieki uz testiem. Mēs gaidām, kad mums sniegs šo informāciju, kurā dienā tas varētu notikt. Rutīnas skrīninga mērķis ir identificēt inficētās personas, taiskaitā bez simptomiem, lai nepieļautu koronavīrusu izplatību izglītības iestādēs un arī ārpus tām. Šī gada nepilnos 2 mēnešos vien COVID-19 atklāts vairāk nekā 1100 bērnu dārzu darbiniekiem, no viņiem 171 inficēšanās apstiprināta pagājušajā nedēļā. Un līdz ar jaunā gada sākumu vīrusu ik nedēļu konstatē vismaz 100 un vairāk darbinieku. Līdz šīm izmeklējumi veikti bērnu dārzos, kur iepriekš tika konstatēti COVID-19 uzliesmojumi, bet kontrolas testēšana lielākā mērogā sākusies vien šonedēļ. Ja šobrīd ziņo kāds, ka pie viņiem vēl nav bijis, ja, tad tas ir pilnīgi normāli, tāpēc, ka šobrīd ir 400 pieteikumi jau vienākuši. Ja, tas jau uz 400 vietām vēl šobrīd noteikti šodien ir ceturtdiena, ja, nu, protams, kad tas viss vēl ir procesā un arī tie, kas vēl gaida, viņi sagaidīs šīs te pārbaudes. Vairāk šī informācija būs pirmdien, kad laboratorijas apkopos arī šo skrīningu rezultātus. Pašlaik iespējas atklāt vīrusa klātbūtni un izvairīties no plašas tā izplatības ir atkarīgas no pirmsskolas izglītības iestādes un pašvaldības intereses testēšanai pieteikties, atzīst pedagogu arotbiedrībā. Arotbiedrība arī saņēmusi ziņas pagaidām par vienu bērnu dārzu, kura darbinieki testus veikt nevēlas. Vita Anstrate, Latvijas televīzija.